Labi, tātad šodien pēc apmēram stundas Braivi. Mēs braucam uz lidostu un mēs braucam uz Spāniju. Lūk, šis karoks. Nē, nē, šis, šis. Yeah, but it's No, pirmā smarža, tas smird. Tiekamies no rītā. O, tas bija ātri. Es izgāju no istabiņas. Tagad mēs ejam uz īsto māju. Mēs esam tagad mājās un varbūt vēlāk aiziesim uz basa. Bet no sākuma mēs aiziesim uz balkonu paskatīties. Eit nost. Tagad mēs ejam uz basēju. Es nezinu, ka būs tā runāja. Teicu, lai seju ārā. Ui, taču decembrs.